Tam pravietojuma apsolījuma piecīt.
sāka līdzi dziedāt un priecāties par to, ka pasaulē ir nācis zēns. Bet tā kā viņi bija Jāzeps un Marija un Jēzus, es nebija savās mājās, tad šo dziedātāju vietu izpildīja eņģeļi. Un tālāk gribu uzrunāt jūs par to, ko jau sākumā teicu, mēs tātad nesvinam kaut ko vēsturisku, bet mēs svinam arī to, kas notiek tagad. Un tas, ko mēs tagad piedzīvojam, to, ka Jēzus dzīvs arī tagad, tā ir kā dāvana no viņa. Jo katrā dzimšanas dienā parasti jubilāram dāvim dāvana, bet ar Kristus dzimšanas dienu bieži vien saka tā, ka pat pats jubilārs nav ielūgts uz viņa dzimšanu. Un, protams, arī bieži vien pašam jubilāram Jēzum Kristum tās dāvanas nepietotas. Tad jautājums, kas tad ir dāvanas, ko mēs varam katrs pasniegt bērnam Jēzum? Lielākā dāvana, ko mēs varam sniegt Jēzum, ir tā, ka mēs pieņemam viņa paša dāvanas, ko viņš mums grib dot. Jo pats bērns Jēzus, viņš ir kā dāvana mums, kā Dieva tēva dāvana, ko viņš sūtīja mums. Un Jēzus Kristus ir priecīgs, tad, kad mēs varam, piemēram, viņam atdot savus grēkus. Jo Jēzus tāpēc arī nāca virs zemes, lai paņemt uz sevis mūsu grēkus. Tā ir viena no dāvanām, ko viņam varam sniegt. Tāpat Dievam varam sniegt kā dāvanu arī, tad, kad mēs apmeklējam svēto misi, jo svētajā misē īstenojas visa šī lielā Dieva dāvana priekš cilvēka. Visa īstenojās tas, ka Jēzus atkal dzimst priekš mums, ka viņš nomirst par mums un ka viņš augšām ceļās. Tad, ja mēs apmeklējam misi, mēs pasniedzam Jēzum šo dāvanu, gluži vienkārši pieņemtam to, ko viņš mums ir gribējis dot. Visbeidzot, kā mūsu dāvana var būt arī piemēram kāda mūsu lūkšana vai pateicība Dievam. Protams, var būt arī daudz dažādu citu dāvanu Jēzum, bet par tām es tagad nerunāšu. Bet mēs jau šajā svētajā misē katrs esam pasnieguši Jēzum vienu dāvanu. Mēs esam atnākuši uz šo viņa dzimšanas dienas svinībā, bet tagad līdzīgi kā mazie grani un arī eņģeļi slavēja Dievu un priecājās par Jēzus piedzimšanu, tad mēs tagad arī kopā ar bērniem, kas šeit ir sapulcējušies, mēģināsim Jēzum pasniegt kādas dāvanas, tuži vienkārši novēlot kaut ko Jēzum pašam viņa dzimšanas dienā, tāpat arī novēlot kaut ko citiem cilvēkiem, mums, kas ir sanākuši šeit, arī kādu apsveikumu Jēzus dzimšanas dienā. Un tas var būt ne tikai apsveikums, bet arī kāda maza lūkša. Es tevi paņemšu svecīti, un tad tas bērns, kuram es ietošu, varēs aizdikt kādu svecītību.
lēmu cīšanas dienā. Lai viņš nāk un pēc labas un būdas cilvēks. Citiem cilvēkiem. Citiem cilvēkiem cilvēkiem viņiem būtu labā ģimene un arī nezinu. Labas nodarbības. Thank you.
siltus un mīļus Dievus tevus un cilvēkiem zaļķību. Thank you.
Es satrāju un dāru teikt līdzīgi pirmā
kas ir runājis caur praviešu. Es ticu uz vienu svētu katolisku un apostolisku baznīcu. Es atzīstu vienu kristīgu grēku piedošanai, vienu mirušo augšā celšanos un dzīvi nākamajā mūžībā. Āmen.
Thank you.
Kungs, lai ir ar tevi. Pateicība Dievam.